EHR. Starp citu, es šodien esmu pludmalē. Jūs esat nostāties viens otram blakus, vai tu gribi ieskrieties? Neri, jūs tev otrāk rūk. Netais man trāku galvu. Fail! Viņai hobijs ir kaut kas cits. Mūzika ir tikai kaut kāds aizsaks sportam. Kā jau ārā ar meitinām un meitinās nevarēja runāt krieviski, un es domāju, nu jā. Piedodiet, tāda ir šīs dienas realitāte. Lateksu kostīmos ieeja brīvi. Paldies! Champion status, the baddest. Anything they throw at me, I'm ravish. Cool warning, I pay dues on it. Kā jau es jums solīju, es uzģērbšu krekliņā ar uzrakstu algoritms un draugi, es savu solījumu turēju. Boost my algoritmu. Neaizmirstiet to, tas mums ir ļoti, ļoti svarīgi. Un piespied like un subscribe mūsu lapai. Starp citu, es šodien esmu pludmalē. Tā nav ne Jūrmala, ne vecāki, ne Boulderājas pludmale. Es esmu Liepājā. Dinamo Rīga hokejistiem šeit katru gadu notiek treniņu nometni, un šis gads nav izņēmums. Tieši tāpēc hokejs pret mūziku patlos īpaši neierastos apstākļos. Es gan par nožāli gribu teikt to, ka jūs man fonā neredzēsiet seksīgas sešpakas un uztrenētas muskuļus, jo pilnīgi visi Dinamo Rīga hokejisti tagad atrodas leduskalē un svīsts tur, izņemot vienu viesi. Tas, kas šodien būs mums pārsteigums no hokeja puses. Mūziku šodien pārstāv Latvijas karstākā beibe, pop dīva un fantastiskās balss īpašniece Samanta Tīna. Jēj! Hokeja pārstāv pirmais lietuviešu hokejists kontinentālajā hokeja līgā. Dinamo Rīga aizsargs mums visiem labi zināmais Nerijus Ališauskas. Man prieks jūs redzēt šajā Superhits līgas šovā. Man liekas, ka vasara ir ļoti darbīgs laiks un ir grūti izbrīvēt veselu dienu. Nu, būsim reāli. Mūsu visu šī situācija visus ir skārusi tiešākā vai netiešākajā veidā. Un, kā es vienmēr saku, ir jāmēģina skatīties, kā saku, from the bright side, ka ir daudz vairāk laika. Tieši šādi ir iespēja izbrīvēt, atbraukt uz Liepāju, pabūt pludmalē, pabūt pie šīs skaistās jūras un vienkārši būt kopā ar savējiem. Ir pasākumi, ir koncerti, treniņu nometnes, viss notiek, viss tāpat tās darbi jau nekur nepaliek un tā viņi negaida. Tieši vairāk ir laika sev, saviem tuviem, saviem mīļiem, jo vēl to var apvienot kopā ar liederīgo ar patīkumu. Tas ir tikai super. Man tiešām tev ir vairāk laika. Pastāsti, ko tu dari Liepājā? Kas tev ir plānā? Plānā man ir pavisam drīz, 14. augustā. Mēs tiekamies atkal šeit, Liepāja Lake Music koncertā. Koncerts notiks uz ezera. Katram ir iespēja nopirkt biļeti, atbraukt ar savu laivu vai izīrēt laivu. Tas kopā notiks ar Liepāja Music orķestri un būs forši. Kā ir ar treniņu nometni? Kā jūs tur satiekat? Mēs sadalīti esam grupās un uz ledus ejam trīs maiņas, viena grupa, jo tāda treniņa ir intensīvāka. Mēs nevaram tagad visi kopā uz ledus iet, jo ļoti daudz spēlē un tad nu, nebūs vietas un nebūs laika pie visiem piestrādāt. Tā kā no rīta mēs maniežā vai pludmalē, no rīta treniņš priekš visiem, un tad pusdienas atpūta un vakarā grupās zāle un ledu. Sugriežimu. Ači. Ar atgriešanos Dinamo Rīga. Pastāst, kā tu iemācījies latviešu valodu? Šeit Liepāja es atbraucu, kad man bija 14 gadi. Tad sākumā iemācījos krievu valodu, jo treneri bija krievi un vairāk bija krievu valodas. Un pēc tam, pēc kādam diviem gadiem, es domāju, ka jāiemācās arī latviešu valodu. Teikšu godīgi, jo mēs gājām ārā ar meitinām, un meitinās nevarēja runāt krieviski, un man, es domāju, nu jā, laikam man jāiemācās latviešu. Jā, jā. Kas bija pirmie vārdi, ko tu iemācījies latviešu valodā? Jo man šķiet, ka parasti iemācās cilvēki sasveicināšanās zilbs un lamvārdus. Latviešu valoda vai tad ir? Rupības? Jā. Nu, pa. Daudz. Tā, mēs piemēram, izmantojam krievu lamu vārdus. Mēs arī? Nu, tā kā, nu, es domāju, ka parasti paldies un sveiki tās lietas. Tu labi pārvaldi lietuviešu valodu? Es nepārvaldu labi lietuviešu valodu, bet es jau varu iesaistīties kontekstā. Klau, man tev ir viens uzdevums uzreiz. Sāksim ar uzdevumu jau. Ārprāts, es neko neēdīšu, neko. Nē, nebūs jādi. Ja, piemēram, mēs ar Nerijus gribētu iet uz tavu koncertu, bet mums nebūtu daudz informācijas, es tev iedošu trīs atslēgas vārdus, un tev būs īs komentārs jāsniedz par to, izmantojot šos atslēgas vārdus. Kas būs tavā koncertā? Pamēģinam? Okay, pamēģinam. Tātad, pirmais atslēgas vārds – Eirovīzija.
otrais lateksa kostīms un miesas sargs. Īs komentārs par to, kas būs tavā koncertā. Mīļie, dargie draugi, 14. augustā Liepājā, Liepāja Lake Music, Eirovīzijas dalībniece, veterāne Samanta Tīna. Noteikti būs daudz apsargu, kuri kontrolēs vakcinētos, nevakcinētos. Piedodiet, tāda ir šīs dienas realitāte. Lateksu kostīmos ieeja brīvi. Paldies! Es tev došu izvēlēties, vai tu arī gribi noreklamēt, piemēram, pirmo mājas spēli Dinamo Rīgai, kas ir paredzēta 8. septembrī arēnā Rīgā. Kā Samantē, viņai bija jānoreklamē savus koncerts, vai tu mums esi gatavs noreklamēt ar trīs atslēgas vārdiem Dinamo Rīga mājasspēli? Pamēģināšu. Pamēģinam, ja? Tātad tava atslēgas vārdi – plāksteris. Zini, kas tas ir? Jā. Super. Dopings. Šito noteikti zini, ja? Jā. Interpretāls vārdi. Un cirka arēna. Tā, cirka arēna, dopings un plāksteris. Jā. Labdien, cienami fani. Es esmu Nērijus Ališauskas, visus gribu uzsaukt uz cirka arēnu 8. septembrī mājas spēle pret Čeļabinskas traktoru un nemet līdzi plaksterus, jo būs daudz dopinga. Super, ļoti labi! Es ieradīšos Samanta, kas ir 8. septembrī tev plānos. 8. septembrī es būšu Lietuvā. Atkal nav. Jā, es būšu Lietuvā, tā kā mums nesanāk. Tad, kad Nerijus ir Latvijā, es esmu Lietuvā. Vai viņš Kazahstānā, tad es būšu Liepājā. Ko, Nerijus, man vēl tev jautājums. Kā tev šķiet, kāpēc tu esi bijis pirmais hokejs no Lietuvas, kurš ir sācis spēlēt kontinentālajā hokeja līgā? Kas tur ir par atslēgas tādu nozīmi? Laikam jau Liepājā man iedeva to būstu tādu, lai es kļūtu par profesionālu. Būstu mani algoritmi? Lai būtu kļūtu par profesionālu hokejistu un arī tā daudz iepazinu latviešu trenerus gan spēlētājus, tā kā arī mani ierudzīja te un pēc tam pasūca uz nometni un izcinīja savu vietu šeit. Ļoti daudz mēs runājam par darbu, ļoti daudz. Par daudz ir laiks paspēlēties. Vai esat gatavi mazliet viņu paspēlēties? Nu, es nesim. Vienojieties, jā, nav variantu. No labi. Superhits līgas pirmais periods var sākties. Jūsu rīcībā būs mūzikas videoklipi, īsts fragments, tāpēc vajadzēs koncentrēties. Un jums būs jāuzmin, kas notika tālāk. Es jums došu 4 atbilžu variantus vieglākai uzvarai. Samanta, es labprāt pirmo video mūzikas klipa fragmentu dotu tev uzminēt iespēju. Ok. Tu esi gatavi. Tātad pirmais mūzikas klips Nelly Furtado from Miscuous. Lūdzu. Viss atbilžu varianti. Kas notika tālāk? Nelly saskatās ar Timberland un viņi laiž skaislīgā dejā. Visi ballītē sāk sinhroni dejot un laistīties ar šampanieti. Nelly sāk spēlēt bungas vai Timberlandam nokrīt telefons. Kā tev šķiet, kas notika tālāk? Nelly, skatā. Pirmais vai no otrais? Pirmais vai otrais? Samanta, uzticies varbūt sievietes intuīcijai? Visi ballītē sāk sinhroni dejot. Nav tev? Šampēņu shower nebūs. Es domāju, pirmais. Nelly skarās Timberland, viņa laiša kaislīgā. Ok, atbildi pieņemt. Pārbaudam. Fail! Jā, piedod. Re, kā ir, broļukas un iegāž. Nē, viņš man neiegāž. Es tā neuzskatu, ka viņš man iegāž. Starp citu, nu kā, tuvāc mūzikas punkts mūzikai un tuvāc hokejam. Beigās sezonas, beigās mēs saprotam, kurš ir mazliet gudrāks par otru hokejs vai mūziku. Ejam tālāk, lai saprastu, cik tālāk mēs varam aiziet ar palīdzību viens otram. Tātad, Nerijus, nākamais video būs tev. Fergie, Fergalicious. But I ain't promiscuous. If you were suspicious, all that shit is fictitious. Pop no kisses. That puts them boys on rock, and they be lining down the block just to... Atbilžu varianti. Dejojošie zēni pēc bučām izdzērbjas, viena bučiņa nolaiž uz maz zēnu vaidziņa, visi kopā sāk spēlēt pudeles griešanu vai 4 meitenes pelpkustīmos laizkūstošu saldējumu. Es nemšu numur 4. 4 meitenes. Labi, atbildi pieņemt, pārbaudam. Precīzi, nevienam vai otram, bet ejam tālāk, ka jums katram vēl ir 2 iespējas. Samanta, tava iespēja pēdējā, gan šajā periodā pēdējā. Pink So What.
Atbilžu variantu. Pinka izģērbjas un dejo Kaila Bariņam fotogrāfu. Pinka braucot ar motociklu apmētā citas mašīnas ar olām. Parādās liels Bariņš puskailu motociklistu vai Pinka pārdur mašīnai, kur apzīmē riepas. Vai nu pirmais, jā, vai nu otrais. Un gala atbilde? Man liekas, labi, es teikšu pirmo. Labi, atbilde ir pieņemta. Pārbaudam. Jē! Ļoti labi. Nerijus, tagad arī tā iespēja izcelt punktu. The Offspring, Pretty Fly. Redzēts klips? Nē. O, nu, dziesmi ir tā. Jā, bet Samanta, baigi vecē. Redzēšu klipu? Es esmu redzējusi droši vien, kā, bet dziesmu zinu. Labi, varbūt varēs palīdzēt. Tātad atbilžu variantu. Meitenes iemet solistu baseinā, meitenes aiznes solistu seksa izglītības kursiem, meitenes iemet solistu džakūzī vai meitenes izģērb solistu līdz trusenēm? Nu, logiski domāt būtu pirmais, meitenes iemet solistu baseinā. Mm-hmm. Bet... Es varu pieņemt tev atbildi, vai tu vēl domāsi? Varu pieņemt. Pieņem. Pārbaudam. Atbildi. Jēj! Bravo, jums ļoti labi gāja. Viens nešķiet. Šī ir īstā draudzība. Superhits līgas otrais periods var sākties. Jā vai nē? Es jums iedošu divus palīgrīgus. Šis ir periods, kurā punktus nedalīšos tikko, kā katrs nopelnījāt pa vienam punktam. Tagad jūs varat atslāpt. Lūdzu? Lūdzu, arī tev. Noteikumi ir pavisam vienkārši. Man būs ļoti konkrēti jautājumi, un es no jums sagaidu ļoti konkrētas atbildes. Tur būs tikai personīgi. Pamēģinām? Laužam ledu, jā vai nē? Vai uzliec filtru pirms pausto bildi? Filtru nē. Vai dejo mājās, kad neviens neskatās? Vai dzērumā esi kādam atzinies mīlestībā? Vai tev kādreiz ir bijis kauns publiski filmēt storiju Instagram? Vai esi ģērbs pretējā dzimuma drēbes? Klasik. Nerijus? Nē. Vai esi kādreiz apzināti flirtējis ar drauga draudzenes otro pusīti? Samanta? Godīgi? Ja var godīgi. Vai esi melojis policistiem? Godīgi, Samanta, protams. Tev jau atpazīst, tad jau tur, ko tu tur vairs samelos. Vai esi kādam salauzis sirdi? Siržu lauzēji. Vai tu klausies EHR superhits? Prieks redzēt. Vai esi sauļojies nūdist pludmalē? Ja kas šitā zona nav nūdist, ja jūs gribat pamēģināt? Jā. Jūs gribat pamēģināt? To var darīt arī kopā. Nūdistu pludmalē? Jā. Nav vajadzības. Nav vajadzības. Ne, jūs tu gribat pamēģināt? Jā. Jā, tikai ne šeit atceries, ne šeit, jā? Bet... Vai tev ir bijis plastiskā operācija? Vai esi viltojis dokumentus? Liecību. Mūzikas skolas liecību. Es atvainojos, man mammas skolotāja tēvs policists, tas bija tāda pedanta, ka piedodiet atvainojot. Man nekas nebija jāvilto. Gudra meitene, paldies! Vai bieži lamājies? Vai es slēpju savu attiecību statusu? Nu, tad, kad tu esi aizņemts, tu saki, ka tu esi brīvi, jo tev patīk tas džeks. Vai gribētu mainīt profesiju? Ļoti labi, prieks dzirdēt un prieks redzēt. Vai ātri apvainojies? Vai tu tagad domā savā dzimtajā valodā? Es? Jā, un tu arī? Nē! Es domāju, japāņu valodā. Vai tu sevi uzskati par pievilcīgu? Protams. Vai tu esi čurājis baseinā? Pagaidi, es neatbalēju, bet es nespēju. Viņš domā savā dzimtajā valodā. Nē, nu pagaidi. Vai tu sevi uzskati par pievilcīgu? Pievilcīgu? Nu tādu... Very beautiful. Sexy guy. Očin krasīvi. Nē. Seksuāļnī. Nē, nu. Mēs tev uzskatām par tādu. Vai tu esi čurājis baseinā?
Apsties! Jūrā! Beidziet, vienmēr bija bērnībā sabairāt, ka saliks, paliks sarkans pleķis aiz tevis. Jūrā notikt, jā, bet... Paldies par godīgu atbildi. Samā, kā tevi ar jūru, tur nekas nepaliek sarkans. Jautājums bija par baseju. Labi, un par jūru, labi, bet lai paliek. Vai tev ir laba humora izjūta? Sieva saka, ka nē. Es uzskatu, ka jums abiem ir ļoti laba humora izjūta. Es vienkārši uzskatu, ja cilvēki saka, ka pats par sevi saka, man ir ļoti laba humora izjūta, saprotu, ka tur humora izjūta ir ļoti slikta. Vai es aizgāju no restorāna nesamaksājot? Nu, aizbēdzis. Nē. Vai es maksāju par striptīzu? Ko tu stāsti? Jā, bija. Vai esi kādreiz pats sev? Sev? Cik maksā striptīz? O, es neatceros, bet es vienreiz aizgavu un sapratu, ka tas... Nebūs, jā. Nu jā, tas vienkārši izmet naudu. Tādi tie vīrieši. Vai tu popielā izvēlētos attēlot Samantu Tīnu, ja tu nebūtu Samantīna? Nē, tāpēc, ka mums Latvijā ir Roy Rodgers, kurš dara perfekti, viņš attēlojas Samantīnu, viņš pat izskatās kā es viņu, viņš ir uzvilcis parūku, uztaisījis, tā kā es domāju, ka es nevarētu tik tuvu attēlot Samantīnu. Vai izmēram ir nozīmes? Jā, es tev iedošu slidz trīs izmērus pat maz, un es tiešām gribēšu redzēt, ka izmēram nav nozīmes. Sliktam dejotājiem arī kas traucē? Olas. Yes! Tieši tā, ja tu esi labs dejotājs un labs slidotājs, tur ir slēpēm paslidos. Vai tu gaidi, ka šis ātrāk beigsies? Jā, jau nekārši! Ja izmēram nevienmēr ir nozīmes, tad rezultātam gan. Līdz šim brīdim hokejs ir ieguvis vienu punktu un mūzika ir ieguvis vienu punktu. Draugi mīļie, neizšķirts! Mēs ejam tālāk, jo nekas nav vēl beidzies, jo mēs esam tikai iecildījušies. Un pirms es jūs dzēnu mazliet tādā fiziskajā slodzē, es vēl ļaušu jums atslāpt. Un jums būs uzdevums 3x3. Tas ir pilnīgs jaunums mūsu raidījumā, mūsu šovā. Es jums uzdošu jautājumu un jums būs jānosauc 3 lietas, vietas, notikumi. Attiecīgi jāatbildz jautājumu. Samanta, tātad nosauc 3 produktus, kas sabojā picu. Gaļa. Majonēze. Un... Sirs, jā. Pilni garam. Izbeidz. Gaļa, majonēze. Nu labi, gaļa. Nē, man ir viens, man nevar. Labi, lai paliek divi. Man ir gaļa. Ok, tad majonēze jau tomēr ir picas sastāvdaļa. Nu tā. Nu var atļauties. Jā, labi, Neri, jūs tavas trīs... Man arī, jā. Jā, nosauc trīs produktus, kas sabojā picu. Ananāse. Kukurūze. Jā. Jā, labi, labi. Un... Gumija konfekts. Vai tāds ir? Bumbieri. Var teikt, jā, bumbieri, jā, bumbieri, es neesmu ēdis. Arī tev ir iespēja piedalīties 3x3 konkursā un laimēt kolosāls balvas no Dinamo Rīga un EHR Superhits merča. Kas tev ir jādara? Tev ir jāierakst komentārā 3 cilvēki, ar kuriem tu gribētu aiziet uz randiņu. Atstāj komentāru un iespējams, ka tu laimēsi kolosāls balvas. Un to mēs jau uzzināsim nākamajā reizē. Es jūs esmu mazlietiņ jau nokaitinājusi, prasot dažādas jautājumus, uz kuriem jūs nevarat atbildēt, bet tagad es paskatīšos, kāda jums ir fiziskā slodze, nu, kāda jums ir gatavība fiziskai slodzei. Superhits līgas trešais periods šķēršļu josla. Make it or break it. Pilnīgs jaunums mūsu Superhits līgas šovā. Es izstāstīšu nosacījumu pirmajam posmam, jo tāda posma būs vairāk. Tātad flip the cap, pirmais posms. Jums ir uz ātrumu jāizdara šitā, ne? Šitā arī ne? Šitā arī ne? Jums ir jādabūt visas krūzītes. Tā, pagā, tu līdz būs. Nē, šitā arī ne. Tā, šitā, ne, pagā, sekundi, mirklī, šitā. Gan rīzvē, šitā jums jāizdara. Tātad jums uz ātrumu ir jāizdara šitā. Tas, kurš sakārtam atpakaļ, tas, kurš izdara to uz ātrumu, pirmais ir pirmā posma uzvarētājs. Es esmu Mārī. Nedariet tā, kā man nesanāca, tā izglābjam tavu situāciju. Tātad aiziet, pirmais posms. Aiziet, davai. Jums nav jāgaid vienam uz otru, bet mēģināt vēlreiz. Samanta palīdz pati sev. Aiziet, jā. Tālāk. Vēlreiz. Nu, superīgi, jā, tev ir otrais. Samanta, mēģina. Pirmo tev ir jāpamēģina višiņu ātrāk to izdarīt, tāpēc, ka Nerijus jau tev ir priekšā. Nerijus tev otrāk rūk. Netais man trāku galvu. Nu, fail! Vēlreiz. Pamēģina otro, varbūt tā tev būs vieglāk.
Super, ir. Pirmais ir viens. Kopā ir seši šādi šķēršļi, kas ir jāapmet otrādi. Neru, jūs esam divi Samantai, divi jūs esat ļoti, ļoti tuvu. Neru, jūs gandrīz ne, Samanta. Nelīdz manā laukumā. Samanta parādi, ka tu to var man jau nesanāca. Tev ir jāizceļ punkts šajā posmā, jo es ticu, ka Neru, jūsam fiziskais varētu būt bišķiņ labāks kā tev, bet varbūt, ka es kļūdos, ceru, ka es kļūdos. Neru, jūs ir priekšā ar vienu krūzi apgāst, četrām apgāstām krūzēm viņam vēl palikuši tikai divas. Samanta joprojām var apstāties pie trešā. Pamēģi, varbūt nākotnē. Neru, jūs ir ļoti koncentrēti. Tas ir pilnīgi, var redzēt, ka tas ir tāds sporta veids, kurš palīdz sakoncentrēties, izdarīt to darbu. Samanta ir arī ļoti tuvu, 3-4. 4-4. 5, bet tagad Samanta ir vadībā. Jā, Samanta, Nerijusam ir divas. Tagad trīs, vai Nerijus 4-5, 4-5, 6-4 un pirmo posmu uzvar mūzika Samanta. Bet mēs iesim tālāk un tagad. No, draugi, beigties, jo mēs iesim ārā pludmalē. Mēs turpinām šķēršļu joslu. Pēc pirmā posma Samanta Tīra ir vadībā, tātad mūzika ir vadībā. Te viss ir pavisam vienkārši. Ir palikuši četri posmi. Jāiziet, pirmais ir limbo atmuguriski zem šīs kāta. Nākošais zem tuneļa jāizlien cauri. Un mēs nonākam pie gandrīz pirmspēdējā posma nūja. Kurš ātrāk rotīs nūjas galu? Hokejistam droši vien tas izdosies ļoti vienkārši. Un pats pēdējais posms. Mums ir būvmateriāli un no tā ir jāuztais ļoti kvalitatīva smilžu skulptūra. Aiziet, ejam, lai to izdara mūziķis un hokejs. Jūs varat nostāties viens otram blakus, vai tu gribi ieskrieties? 3, 2, aiziet! Samanta, jā, es jau redzēju, Samanta droši vien uzprika nervijus ar kaut ko. Ir izdieti divi posmi, tagad ir palicis nūjstīšana. Samanta ir jātina nūj pēc ieskatiem tā, kā viņai šķiet, kā hokejs tina nūj pirms spēles. Nervijus tina nūj tā, it kā viņam tūlīt būtu rākošā spēle. Samanta diezgan labi šo pieprot, man liekas, viņai hobijs ir kaut kas cits. Mūzika ir tikai kaut kāds aizsaks sportam. Nervijus dar to ļoti citīgi. Tagad ir pēdējais posms. Smiltis un ūdens ir būvmateriāli, ko mēs piedāvājam mūziķim un hokejam. Viņiem ir jāuztais kvalitatīva smilšu skulptūra. Samanta, tev jāizmanto arī smilts. Nervijus ļoti, ļoti glīti. Tagad tev ir šis posms. Un šeit ir finiša stabs, kurš pirmais pabeidz. Tas pieskarās un tas būs uzvarētājs. Samanta jau ir viens punkts. Samanta ir pabeigusi. Un mums ir arī noskaidrojies uzvarētājs. Superhits līgas trešajā periodā. Sestā spēle Superhits līgā ir noslēgusies ar rezultātu 2 punkti hokejam un 6 punkti mūzikai. Šajā Superhits līgas šovā uzvar mūzika. Mīļie draugi, palieciet ar mums kopā, jo jau pēc divām nedēļām pie manas viesos būs varbūt kāds no jūsu ieteiktajiem hokejistiem vai mūziķiem. Noteikti atstāj komentāru, lai mēs esam informēti par to, kuru tu gribi redzēt ciemos pie manis. Un noteikti seko mums līdz visos sociālajos tīklos. Facebookā @EHRSuperhits un Instagram kontā @EuropeanHitRadio. Mēs noteikti vēl tiksimies, neaizmirstiet mani, jo mums būs tev ko parādīt. Atā!